meditácie. Tā tālu tautiņās,
Lielās dienas laikā savīs pasaules, tās, kas ziemas saulriežos pārvadīja, tā gaisma caur jaunu dakus, kas pēc tam metiņos aizmetus jaunu dzīvību, jaunu sapni, jaunu domu par dzīvību, tā lielā dienā saltu zem apārā, un aizmet jau pavisam īstu gaismas staru. Gaismas staru, kuru mums jāspēj arī vistumšākā laikā sevi sagatavot. Tāpēc mums tas īpaši audzējums šajā laikā. Tāpēc mums savienojam visas trīs daļas. Pazeme ar mūsu senčiem. Šī vieta un šī esība apzinoties, sajūtot. Sēd šeit. Tagad fiziskā tāpā, garīgā, sakrālā tāpā. Un savienojam to ar augšu, ar dievību tāpā, ar sapni tāpā, ar mūsu putnu vēsu putnu tāpā. Un tajā jāieliek līdzsvars, jāieliek sievišķēs, jāieliek vīrišķēs, tā lai tālāk mēs varētu kustēties uz to līdzsvaru. Tāpēc šodien.
Meditācijas ir dažādas, ir tādas smierīgas, ļauj iestrīt, ka mēs protams projām, un ir tādas, kas pēc dzīves ritma pašam liekas, ka mēs tevi bēd kaut ko. Tāpēc varbūt nemierīga.
Vēlāk!